Mana privātā klaviatūra izskatās šādi. Mana privātā pele datora izskatās šādi. Mans dators izskatās šādi. Un viņas funkcijas arī ieskaitas krāsu pārmaiņu. Pamazināšu. Kā redzat, šeit mums ir tumsa, tādi režīmi, bet mirgošanas mums te nav. Man visvairāk šīs patīk. Uz spēles, ja kas tas ir komplekts, klaviatūra un spēle, uz spēles arī ir poga. Ar viņu var ieslēgt tādu. Un, kur mums te ir kursors, kursors ir reku. Varam palielināt viņu ātrumu. Es šitā kustinu ar roku nedaudz. Kā viņa kustās tagad? Kā kustās šādi? Kā šādi? Un kā šādi? Tie ir četri režīmi. Varu pateikt, kā klaviatūras ar pirmu iespēju. Tāpēc, jo viņas ir ļoti labas dizainā. Cenā un arī komplektā.